Nākamais ķeramies klāt tricepsam, jeb rokas trīsgalvainajam muskulim, jeb rokas iztaisnotājam muskulim. Tas ir šī rokas daļa. Tā kā muskulim ir trīs galvas, tāpēc to nav iespējams noslogot ar vienu vingrinājumu. Līdz ar to ir dažādi piegājieni tieši tricepsa noslogošanai. Droši vien sāksim ar to, ka esam uz līdztekām un trenējam tricepsa vidējo galvu. Jā, būtībā pamata vingrinājums, lai dabūtu gan apjomu, gan iekustinātu šo rokas iztaisnotāju muskuli. Tātad šeit būtībā mēs redzam, kā strādā viss rokas augšējā daļa. Tieši lielākais uzsvars uz tricepsa vidējo galvu. Ok, ja iepriekšējais vingrinājums bija tāds kā pamata, tad šeit mēs varam variēt starp tvērieniem. Tas nozīmē, ka attiecīgi mēs varam trenēt tricepsa ārējo vai iekšējo galvu atkarībā no tā, kāds ir plaukstas izvietojums uz līdztekām. Vai nu šādi, vai nu šādi. Pildot šo vingrinājumu, parasti ir divas tipiskās kļūdas, kas tiek pielaistas. Viena ir tāda, ka mums ir mugura dibens pārāk tālu no rokām, līdz ar to sanāk šķības izliekums un būtībā mēs nedabūnam vēlamo efektu. Ja? Mēs nenoslogojam tik daudz rokas, kā tiek iesaistīts viss ķermenis. Otra tipiskā kļūda ir, kad elkoņi iet uz sāniem. Šis arī nebūtu pareizs, nebūtu vēlams. Korekti būtu, kad mugura iet gar līdzteku un elkoņi maksimāli cieši iet smuki gar sāniem ar elkoņiem uz atpakaļu. Ok, tad turpinām mēs ar vingrinājumu, kas ir principā arī paredzēts gan tricepsam un arī iesaistām nedaudz krūšu muskulu. Tā ir principā atspiešanās uz līdztekām. Šis ir viens no maniem mīļākajiem vingrinājumiem, kas, teiksim, principā ataino to pašu standartu atspiešanos, bet šeit ir tā atšķirība, kad nav jāapstājas pret zemi. Attiecīgi muskuli var drusiņi vairāk paplēst, jo mēs varam iet nedaudz dziļāk. Viņu var ļoti labi mājās taisīt, teiksim, uz diviem ķebļiem vai uz kaut kādām divām, nezinu, vai grāmatu kaudzēm vai vienalga kā. Ļoti labs vingrinājums tricepsam. Tipiskākās kļūdas noteikti ir tādas, kad ķermenis varētu būt nesavākts, sākās locīšanās, teiksim, vai dibens augšā, vai dibens lejā, vai mugura nav saspringināta, presa nav saspringināta. Tās ir tipiskās kļūdas un pareizākā ir taisnis ķermenis un kustība ir tikai rokā. Nākamais vingrinājums ir principā arī krūšu un arī triceps muskulim, un to mēs varam izpildīt uz stieņa, gan teiksim, augstāka vai zemāka. Tā ir principā atspiešanās uz stieņa, un šeit ir starpība tāda, ka, ja jūs gribat lielāku uzsvaru likt uz triceps, tad jūs ņemat tvērienu šaurāk. Un, ja jūs gribat likt uzsvaru uz krūtīm, tad tvērienam jābūt platākam. Jo platāks tvēriens, jo lielāks uzsvars būs uz krūtīm. Virsmies tālāk pie vēdera preses. Vēdera muskultūra īstenībā ir viens no sarežģītākajiem muskuļiem, jo sastāv no vairākām daļām. Tas ir vēdera taisnais muskulis, kas ir priekšā, ir vēdera sānu muskultūra un ir vēdera slīpie muskuļi, kas iet divās kārtās, gan šādi, gan šādi. Tāpēc, jo vairāk vingrinājums vēdera presē mēs izpildīsim, jo būs efektīvāk un būs labāks rezultāts. Sāksim varbūt ar pamata vingrinājumu, kas ir tieši vēdera taisnajiem muskuļiem un vairāk uz, varbūt uz apakšējo daļu. Tā ir kāju pievilkšana uz augšu. Iesākumam kājas vienmēr noteikti ir saliektas, lai nerastos pārslodze mugurai, mugurkaulam. Vingrinājumu izpildīt ir vienkāršāk. Ja jūtamies pārliecinātāki, varam jau pildīt ar taisnām kājām. Atceramies, ka ķermeņa augšdaļa mums ir statiska, nekustās,
kustinām tikai valkot uz augšu kājas un domājam par vēdra presi. Tā izpilda pievilkšanas kustību uz augšu. Viena no būtiskajām kļūdām, kad mēs mēģinām kājas dabūt augšā ar inerci, ar iešūpošanos. Jā, tas varbūt nebūtu īsti korekti, jo tad presē tiešām ir maz darba un strādā ķermeņa augšdaļa. Jā, mēģinam tomēr ķermeņa augšdaļu noturēt vietā un kustība, lai notiek šeit vēdera apvidū. Vēdera presa uz līdztekām. Būtībā šeit atkal mēs noslogojam vēdera taisnos muskuļus, tātad priekšējo daļu, un nedaudz modificējot vingrinājumu, mēs arī pieslēdzam klāt vēdera slīpos muskuļus. Tas ir iegriežoties uz sānu. Tātad viens uz augšu, uz sānu, uz augšu. Tipiskās kļūdas. Kājām pēc iespējas jābūt ir vairāk saliektām ceļos. Ja? Tātad nepildam ar taisnām kājām, jo tad ir lielāks lods mugurai un var satraumēt mugurkaulu. Tāpat arī neceļam augšā taisnu muguru. Mugurai vienmēr jābūt nedaudz ieliektai. Vēl viena bieži pieļautā kļūda, pildot vēdera presi, ir roku stāvoklis, būtībā plaukstas. Ja necenšamies ar rokām vilkt sevi uz augšu, mēs knapi ar pirkstiem pieskaramies pie galvas, būtībā varam nemaz nepieskarties. Ja? Celšana uz augšu notiek tieši ar vēdera presi, nevis ar rokām mēģinot sevi uzvilkt augšā. Tātad nākamais vingrinājums ir tas pats vēderas daļa, vēderas sānu muskuļiem. Un šis vingrinājums principā jā, nostiprina visu korsets daļu, jo ja daudziem džekiem gribas vai nu izteikt presi, tad ir jāatcerās viens, kad trenējot tikai priekšdaļu nevar dabūt izteikt vēdera muskulatūru, ir jātrenē arī sāni. Un ir ļoti iecienīts triks iela vingrošanā, saucās karodziņš, human flag. Un šis ir ļoti labs vingrinājums, lai viņu attīstītu. Idejiski viņu, lai attīstītu, varētu taisīt, teiksim, pēc iespējas ilgāk noturēt tos sānus augšā. Jā. Atgriežoties atpakaļ pie visa sākuma, teiksim, gribētu pastāstīt vēlreiz iziet cauri visam treniņu procesam. Un, kā jau minēju, pats svarīgākais uzsāko treniņu ir iesildīšanās, kurā ilgst parasti 10-15 minūtes. Tas varētu būt gan viegla skriešana, gan teiksim, visu locītavu izkustināšana, un tikai tad mēs varam uzsākt treniņu procesu. Pats treniņa process noteikti būtu iedalāms, kā jau mēs to darījām un daram, ir pa muskuļu grupām. Teiksim, sākt ar kaut kādu noteiktu muskuļu grupu un pamazām pāriet uz citiem vingrinājumiem. Visideālāk ir sākt droši vien ar pievilkšanos, jo tas ir pamatu pamats, māte visam. Par piegājienu skaitiem droši vien vajadzētu pieturēties pie skaitļa 3 vai 4 un atkārtojam reizes pēc iespējām 8, 10, 12. Ja tik daudz nevaram pievilkties, attiecīgi velkamies to maksimālo skaitlīti līdz, kas tuvojās tām 10 reizēm. Ļoti svarīgi izpildot vingrinājumu ir sakot līdz elpošanai. Un viens no tādiem tipiskākajiem momentiem, kas tiek ievērots un kas ir skaitāts liela kļūda, kad pievelkoties mēs neelpojam, netiek izdarīta izelpa. Vienmēr ļoti svarīgi atcerēties to, kad uz sasprindzinājumu brīdi, uz momentu, kad notiek uz slodzes momentu, ir izelpa. Piemēr, velkoties uz augšu, mums ir izelpa. Ležoties lejā, ķermenis atslāpst, mēs ieelpojam uz augšu, izelpojam. Tā tas jāievēro jebkurā vingrinājumā, gan pievilkšanās, gan atspiešanās, gan prese, jebkurš vingrinājums. Kā jau Oskars minēja, mēs ievērojam arī to, cik reizes mēs taisam katru vingrinājumu, teiksim, tie ir saucami par piegājieniem.
Un varbūt informācija to, kad starp piegājieniem mēs izmantojam pārtraukumu. Principā to pat, ja grib veikt ļoti kvalitatīvu treniņu, tad to var pat sekot līdzi kaut vai ar kronometru. Un pauzei jābūt aptuveni minūte. Tas ir tas laika periods, kad muskulis sev ir atpūties, teiksim, un viņš ir atkal gatavs uzsākt nākamo, teiksim, piegājienu. Un, ja gribas, protams, intensīvāk treniņu, tad var tās pauzītes samazināt pat līdz 30 sekundēm, bet, teiksim, tas ieteicamais ir viena minūte. Ja jau aiziet tur ilgāk, kad citi, teiksim, uztais piegājienu, un tad kaut kādas 5 minūtes vai runā vai kaut ko citu dara, tad attiecīgi tas nav vairs tas efekts konkrētajam vingrinājumam, muskulis nedabū konkrēto slodzi. Pēc pašas aktīvās daļas, pēc treniņa, ļoti svarīgi ir atsildīšanās. Un nevajag aizmirst arī šo daļu. Jo treniņa laikā muskuļi ir sasprincinājušies, viņi ir savilgti un viņi ir pēc tam ir jāaiztiepj. Īstenībā ļoti vienkārša daļa, vajag veltīt kādas minūtes, 5. Un tas būtu pilnīgi pietiekoši. Cenšamies iztaipīt visus muskuļus, ko esam nodarbinājuši treniņa laikā. Tā var būt pakarāšanās uz stieņiem, pastiepšanās, kārtīgi iztiepjam rokas, sajūtam, ka stiepjās mugura, krūšu daļa, ja? Tātad roku izvēršana, roku savēršana, izapļojam rokas. Tā, lai pēc treniņa mēs jūtamies brīvi, tā kā nebūtu darīts smags darbs, bet ir brīva, viegla sajūta. Lai, teiksim, izvarītos no tūznām, variants A ir izmantot cimdus. Mēs, kā jau vienmēr iesakam, ir parastie darba cimdi, kurus var nopirkt jebkādos būvmateriāla veiklos, kur tu patiesībā maksā, ja nepilnus 2 latus, ja nemaldos. Tie ir ļoti labi cimdi, kur, teiksim, būtu alternatīvs variants. Kaut kādiem nopietnākiem cimdiem ir pieejami, protams, arī cimdi, kurus izmanto sporta zālēs, un kuriem, teiksim, tas mīkstinājums jau ir diezgan, teiksim, tāds jau vairāk izstrādāts, un tad tā ir, teiksim, labs variants, lai izvairītos no tūznām uz rokām. Otrs variants ir, mēs pašu pievilkšanos taisam, nevis spiežot, teiksim, to stieni, turoties pie viņa ar plaukstu, bet karājoties jau pirkstos. Un attiecīgi karājoties pirkstos, mēs, protams, nostiprinam pašu plaukstu, kā arī mēs izvairamies no iespējas dabūt tūznes uz plaukstām. Ok, tas principā pirmajam video būtu viss. Tā kā es ceru, ka jūs, teiksim... Kaut kāds ieskats ir sniegts, jā, kaut kādi es... pamatiņi ir ielikti. Tā kā droši, ja ir kaut kādi ieteikumi vai jautājumi vai kaut kas droši rakstiet, vai, nu, mēs visi uzklausīsim, izskatīsim visus variantus, visus ieteikumus, visus, teiksim, sajūsmas, skaucienus vai saucienus. Tāpusējā sadarbība, jebkurā gadījumā. Jā. Mēs dodam jums, jūs jautājat, un tā arī tā lieta attīstās tālāk. Jā, ok, paldies. Nu vēl, būs! Gandrīz bija. Šņābi mazāk. Vai arī vairāk? Vairāk. Nu jā.